Daugavpilī šobrīd darbojas 9 spēļu zāles ar aptuveni 200 spēļu automātiem. Puse no tām atrodas pilsētas centrā, pārējās guļamrajonos. Pašvaldība šādu lēmumu pamato ar azartspēļu atkarību problēmu un iedzīvotāju aptauju, kuras rezultāti gan netiek publiskoti. Pārējais periods, kad pēc domes lēmuma, respektīvi, ir jāizbeidz jau faktiski komercdarbību uz vietas, un tie ir 5 gadi, viņš ir pietiekams, lai konkrētajā vietā konkrēti uzņēmē darbības veicēji pārorientētos un, teiksim tā, veidotu jaunu vidi un jaunu komercdarbību šajā vietā. Līdz noteiktajam termiņam zāles darboties drīkst. Doma lēmumu pieņēma ātri, nediskutējot, tā arī neizskanot argumentētiem viedokļiem un pamatojumiem. Tikmēr Latvijas spēļu biznesa asociācija ir kategoriski pret šādu Daugavpils domes lēmumu, saucot tos par pretiesiskiem un grasās tiesāties. Visticamāk, ņemot vērā esošo judikatūru, ko mēs redzam, tad arī pašvaldība zaudēs. Ja? Jautājums, vai tas ir nepieciešams, jautājums, vai ir nepieciešams ieguldīt pašvaldības līdzekļus nevajadzīgās tiesvedībās. Vietējo zāļu pārstāve arī sūrojas, ka ar domes lēmumu 100 ģimenes palikšot bez iztikas līdzekļiem. Algas, kas ir augstākas nekā vidēji valstī, un sociālās garantijas, tie skaitā veselības apdrošināšanas, un tas ir pretēji iedzīvotājiem dotajiem solījumiem vēl šā gada sākumā uzņemties rūpes par darba vietu saglabāšanu, jo pilsētā ir augsti bezdarba rādītāji. Tomēr Dome savu nostāju mainīt negrasās, norādot, ka azartspēles ir nevēlamas un no tiesvedības nebaidoties. Likums ir noteicis pašvaldībām iespēju un tiesības lemt, vai viņas atbalsta šādu uzņēmējdarbības formu savā administratīvajā teritorijā vai neatbalsta. Satiktie Daugavpils iedzīvotāji vairākas lietas atbalstīt domes lēmumu. Navērna bez agravih automātu. Laikam labāk bez spēļu zālēm. Daudz ģimeņu izjūkšu iemeslu dēļ, cieš bērni, vecāki. Protams, pareizi. Vajag aizvērt un viss. Cilvēki sevi nekontrolē. Viss jau pieejams online, un tādas zāles tikai pievilina jauniešus. Kādam tā ir darba vieta? Sēž pie kases un saņem algu un priecājas, ka tāda vieta eksistē. Bet kādam tas ir dēls, kurš nolaida pēdējās 3 kapeikas un vēl palika parādā? Nākamajās domes sēdēs plānots pieņemt atsevišķus lēmumus par katru no 9 spēļu zālēm. Liene Virza, Aleksandrs Fidotovs, LRT+.